Laba diena skolēniem. Turpināsim ar atvasinājumu un tā lietojumiem. Ja? Tad pats īstenībā ļoti sen neesmu filmējis, iesākām mēs īstenībā ar atvasinājuma lietojumiem. Ja, ja nemaldos, tad pēdējā lieta mums bija diferenciāls un par pieskari. Ja, un kā ar pieskaras palīdzību var atrast precīzāku precīzu salīdzinošu vērtību, tuvinātu precīzu vērtību īstajai vērtībai, ja, nemeklējot ar kalkulātoru vai tam līdzīgi. Un šodien tad pēc mana sarakstīņa sanāk desmitais paragrāfs. Teilora formula būs virsrakstiņš. Teilora formula. Un tad, ja mēs runājam par šo pieskari, ja, tad īstenībā nu, tas ir spēc gadījums Teilora formulai. Šoreiz iesāksim neformāli un iesāksim ar piemēru un aplūkosim funkciju, cerams, ka jums labi zināmu, kosinus x. Kosinus x un aplūkosim punktu, punktā x0 ir 0. 0 punktā. Uzzīmēsim šī punkta apkārtnē. Tad, nu nezinu, no mīnus pi pusēm līdz pi pusēm, piemēram. Tad pie nolītes mums kosinus dod viennieku, un tad viņš iet šitā ten, ja, kā sinusoīda. Aiziet šeit ir pie pi pusēm, šeit ir pie mīnus pi pusēm, un šeit tātad mums attiecīgi pie nolītes ir viennieks. Tā. Nu un, ja mēs šeit paņemšu sarkano, lai būtu citādāk, ja mēs šeit zīmētu tajā 0 punktā pieskari, ja, tad viņa mums sanātu paralēla x asī, paralēla x asī, un attiecīgi viņas vienādojums būtu y ir 1. Ja, un tad, nu skatoties ap to punktu 0, ja, es, ja te ņemtu kaut ko nezinu, teiksim, vienu simdaļu, ja, nu tad, kā redzams, ja, es ceru, ka redzams arī video, ka tā sarkanā līnija, nu, gandrīz sakrīt ar to melno. Ja. Pirms, ja es ņemtu tālāk, tad tā atšķirība būtu lielāka. Bet tā pieskare un vispār taisne, kā tuvināta meklēšana nav tas pats precīzākais. Tad, principā, vēl precīzāk var ar kaut kādu lietu līniju. Ar lietu līniju. Un es ar to pašu sarkano mēģināšu te. Nevarbūt paņemšu citu. Paņemsim zaļu, piemēram. Paņemsim zaļu. Un aplūkosim tādu funkciju. Es uzrakstīšu jums pašu funkciju. Kvadrātisku. Es zīmēšu tajā pašā grafikā, y ir 1 mīnus 1 puse x kvadratā. Ko mēs zinām par šo funkciju un viņas grafiku? Tātad tā ir parabola ar zariem uz leju, jo pie x kvadrāta ir koeficients mīnus 1 puse, tātad mīnus. Virsotnīte ir punktā 1, tātad nu, 0, 1, ja, sākas arī no teienes. Nu, un ja jūs, pieņemsim, atliktu kaut kādus punktus, nu, piemēram, ja mēs liktu tabuliņu, ja, vai kaut ko tam līdzīgi, tad mums būtu, pieņemsim, pie viens, viņa simetriska, protams, šajā gadījumā, nu, ne protams, bet ir simetriska pret y asi, tad mēs varam atlikt, pieņemsim, 1 un 2, tad pie vieninieka mums būs 1 mīnus 1 puse būs 1 puse, savukārt pie 2 mums būs 2 kvadratā būs 2 kvadratā būs 4, dalīts uz 2, 2, 1 mīnus 2, mīnus 1. Nu, ko mēs vēl zinām, ka pi puses mums ir kaut kas 1,57. 1,57. Tātad vieninieks sanāks kaut kur šeit, un pie viņa būs 1 puse, tātad kaut kur šeit. Nu, savukārt pie 2 mums būs
Mīnus viens, nu kaut kur šeit. Principā idejas, ka tad no šeienas sākas, un tad viņš šeit iet tā parabola. Ar zariem uz leju, simetriski uz abām pusēm. Tātad šis mums ir y ir 1 mīnus 1 puse x kvadrātā. Un, ja mēs paskatāmies tagad šeit, tad redzam ko, ka man varbūt pišķiņ neprecīzi kreisā pusīte, bet idejiski ir tātad tas, ka šeit nu vēl tuvāk sanāk tas grafiks, un idejiski vēl labāk ir tas, ka jo mēs tālāk ejam, ja pieņemsim te paņemt, nezinu, pī ceturdaļas, ne, tad zaļais ar melno atšķirās par daudz mazāku atšķirību nekā sarkanais ar melno. Ja, tad šī kvadrātiskā izteiksme vēl labāk mums apraksta, ja turināti dod tās pareizās vērtības. Un tā būs tā ideja, ka Teiloru formula principā mums darīs tā, ka ja šeit mums ir runa par kvadrātu, tisku funkciju, ja, tad palielinot pakāpi, kubiska, ceturtās pakāpes un tā tālāk, mēs īstenībā vēl labāk varam aproksimēt mūsu doto funkciju. Tātad meklēsim polinomu, vispārīgā gadījumā polinomu, principā Teilora formula un Slīsvītra polinoms. Meklēsim polinomu. Iekmiņās varam ierakstīt pieņemot, ka punkta x0 apkārtnē eksistē atvasinājumi. Pirmais, otrais, trešais un tā tālāk. Šeit nevis x0, bet x, jā, tad jebkurā punkta x0 apkārtnē, tad visiem x'iem, pieņemot kārtu, tad punkta x0 apkārtnē eksistē visi atvasinājumi, nu visi līdz n-tajā, jo idejas, ka tas polinoms būs n-tās kārtas vispārīgā gadījumā. Nu, un tad uzrakstīsim, kādā formā mēs meklēsim to polinomu. Apzīmēsim šo polinomu, ko mēs meklējam ar pnx. Un rakstīsim sākojos. Pirmkārt, viņam ir kaut kāds brīvais koeficients, a nullīte, plus, nu tad mums ir kaut kāds koeficients a1 reizināts ar lineāro daļu. Ja, bet lineārā daļa varētu būt, tā ideja būs, ka mēs viņu mēģināsim pārrakstīt, ja mēģināsim meklēt tādā formā, ka mums visur iekaviņās pie lineārās, pie kvadrātiskās un tā tālāk daļas būs x mīnus šis x0, tad ir tas punktiņš, ko mēs meklējam. Analogi a2 x mīnus x0 tikai jau kvadrātiskā plus un tā tālāk an līdz pat n-tajam, tātad plus an x mīnus x0 n-tajam. Un apzīmēsim šo ar 1. Bet, protams, mums vajag kaut kāds nosacījums, lai mēs meklētu šo polinomu, un mēs meklēsim tādu polinomu, tad meklē polinomu šādu, tā lai, nu kas mums bija šeit? Šeit mums bija tā ideja, ka pirmkārt gan tā taisne, gan tā kvadrātiskā funkcija mums punktā 0, ja punktā x0, šeit vienmā x0 ir 0, mums sakrīt. Tātad tā lai funkcijas vērtība punktā x0 sakrīt ar mūsu polinomu vērtību. Nu, kā mēs redzam, abiem tiem mums tas izpildās. Ne? Gan y ir viens kā polinomam, gan nu, konstantam polinomam šajā gadījumā, gan tam kvadrātiskam. Bet, lai iegūtu pēc iespējas precīzāk, mums ir svarīgi, lai ne tikai pati vērtības sakrīt, bet arī visu atvasinājumu vērtības sakrīt.
Tātad A pirmais atvasinājums punktā X0 sakrīt ar poligonu atvasinājumu punktā X0. Tāpat arī otrais atvasinājums un tā tālāk. Tātad, lai visi šī atvasinājuma mums sakrīt. Kā pēdējais attiecīgi, n-tais atvasinājums punktā x0 sakrīt ar n-to atvasinājumu punktā x0 tam polinomam. Un apzīmēsim šos visus nosacījumus ar nosacījumiem 2. Tā, tas ir mūsu tagad principā uzdevums. Tātad, un ko nozīmē atrast polinomu, ja meklēt polinomu, tas izbūtībā mums nozīmē atrast šos koeficientus. Un, jo x mums būs mainīgais, x0 mums ir zināms, nezināmie mums ir šie koeficienti A. Šie koeficienti A. Labi, sākam ar to, ka meklējam tātad mūsu atvasinājumus. Meklējam tā polinoma atvasinājumus, kāds tad mums būs īstenībā P polinoma N pirmais atvasinājums. Nu, izmantojam atvasinājuma īpašības. Summai varam atvasināt katru atsevišķi, tātad konstante pazūd. Šeit mums kas paliek? Konstante priekšā kā reizinātājs, šī atvasinājums ir vienkārši 1. Jo x atvasinājums ir 1, konstante atvasinājums 0. Tātad vienkārši mums paliek A1. Plus, otriem jau sarežģītāk, konstante priekšā kā reizinātājs paliek, A2, bet nāk šeit kā salikta funkcija, U pakāpē 2, kas būs 2U, jeb 2X mīnus X0, un iekšējais atrasinājums šeit arī būs 1, protams. Ne, tad paliek, principā divnieks nāk priekšā. 2A2 reiz X mīnus X0, pirmajā pakāpē varam nerakstīt. Uzrakstīsim arī nākamo, lai gan mums nav rakstīts, kas tur mums īstenībā parādās. Ideja tā pati, tā pakāpe, kas būtu kups nākamajam, nāktu priekšā, tad 3A3 reiz x mīnus x0 tikai jau paliktu kvadratā, ne, jo pakāpe par vienu samazinās. Plus un tā tālāk. Pēdējam mums paliek, kas n-tajam atrasinājumam n nāk priekšā, n reiz an. Un pakāpi x mīnus x0, pakāpi par vienu samazinās n mīnus 1. Nu, un analogi tagad mēģinam paši jau ideālā variantā apstādinam video un mēģinam uzrakstīt P polinomu otro atvasinājumu un pēc tam arī polinomu trešo. Nu, un tad iesim uz, mēģināsim uzrakstīt, kas tad ir NT atvasinājumā. Nu, vajadzētu būt, ka jūs sapratīsiet kaut kādas likumsakarības, kas būs NT atvasinājumā. Un tad mēģināsim izmantot tos otros nosacījumus. Tā, ideja ļoti līdzīgā iepriekš, tikai šeit jau koeficients priekšā kā reizinātājs ir visi šie, ko es pasvītroju. A1 konstants atvasinājums 0, šeit paliek vienkārši 2A2. Šeit tagad nāk kas 3A3 priekšā, divnieks priekšā, kā reizinātājs, tātad 2 reiz 3 reiz A3 un x mīnus x0. Pirmajā, ko varam nerakstīt. Nu, nākamais mums būtu, kas tur sanāktu, trešā pakāpe, tad būtu jau četrnieks būtu bijis no iepriekšējās atvasināšanas 4 reiz 3. Ja, būtu 4 reiz 3, un tā tālāk. Nu, es varbūt uzrakstīšu 3 reiz 4, reiz A3, x mīnus x0, tikai paliktu jau tagad vairs kvadrāts. Ne? Plus, un tā tālāk, pēdējām attiecīgi mums nāktu n reiz n mīnus 1, a n, x mīnus x0, un jau n mīnus 2. Nu, nākamajam es varbūt rakstīšu tikai tos atvasinājumus, kas man te ir redzami. Tātad šis pazudīs kā konstanta, šeit paliek 2 reiz 3 reiz A3,
Un viss, jo x minus x no Latvijas nāk būtu 1. Nākamam sanāktu plus 2 reiz 3 reiz 4 reiz A3 x minus x 0 plus un tā tālāk. Šitam nāktu priekšā jau n minus 2. Tātad n minus 2, n minus 1 reiz n reiz A n reiz x minus x 0 un n minus 3. N minus 3. Nu, un tā tālāk. Un tā tālāk. Un tagad domāsim, kas mums īstenībā paliek no... Tad, kad mēs n reizes atvesinām šo polinomu 1. Ja mums īstenībā, es ceru, ka saprotam, ka ja mums ir kaut kāda pakāpes funkcija, ne, tad mums, sākot ar, kas tas sanāk, n plus pirmo atvesinājumu, mums visi pazūd. Ne, piemēram, nu, reku, katrā reizē mums pēdējā, tas pirmais saskaitāmais ir konstanta, viņš pazudīs. Ne, tad ceturtajā atvesinājumā šis, piektajā atvesinājumā pazudīs šis, un tā tālāk. N-tajā atvesinājumā mums īstenībā paliks tikai šis. Un kas tur būs par reizinātāju priekšā? Un tad ceturto reizi atvesinot man sanātu vēl n minus 3, tad nāktu n minus 4, n minus 5 un tā tālāk. Līdz es tad paliktu n tajām atvesinājumā man sanātu n minus n, kas ir 0. Un pakāpi 0 man šis pazūd, kā reizinātājs, jo tas ir 1. Un man paliks tikai tie šie reizinātāji, kas īstenībā būs nekas cits kā n faktoriāls. Ne? N reiz n minus 1, reiz n minus 2, reiz n minus 3 un tā tālāk. Tā, labi, tik tālu esam tikuši. Tagad izmantosim tos nosacījumus divus.